Mīļie draugi, prieks jūs redzēt, kā jau to sacīju, un šajā vakarā man ir tāds liels prieks iesākt vienu tēmu, kuru mēs mēģināsim paturpināt, iespējams, caur diezgan daudziem tuvākajiem meditācijas vakariem. Tēmu, kura, es domāju, mums visiem būs svarīga un interesanta, kaut vai tikai tās pieteikuma vai nosaukuma dēļ, proti, es vēlos jums pastāstīt dažas ļoti senas un dažas ļoti jaunas, ļoti modernas, ja tā drīkst sacīt, atziņas par sevis iepazīšanas ceļu vai sevis apzināšanās ceļu, kāds tas ir bijis pazīstams kristīgajā tradīcijā nu jau daudzus gadu simteņus. Un kā jūs šīs lekcijas ietverā varbūt to manīsiet, tur tiešām ir daudz, kas ļoti sen un labi zināms, un tai pašajā laikā es vēlēšos apstāties pie šī ceļa, jo jūs to labi zinat un saprotat, ka meditācijā viena no lietām, kuru mēs varam lasīt pie gandrīz visiem autoriem, kas ir par to rakstījuši un to piedzīvojuši, jūs to atklāsiet kā tādu nemitīgu fona teikumu, lai tu varētu iepazīt Dievu, lai tu varētu sastapt Dievu, tev ir jāiepazīst arī sevi. Un savā ziņā tikai tad, kad tu esi iepazinis un apzinājies sevi un sapratis, kas tu esi, vai labāk sapratis, kas tu esi, tikai tad tu vari tuvoties Dievam. Un tā ir bijusi sena kristīga pārliecība, un es ceru, ka šo mūsu meditācijas vakaru rezultātā, kur mēs tagad dažiem iesim cauri, mēs varēsim labāk saprast šo vārdu nozīmi un to, cik īstenībā tā ir praktiska lieta, ko taiskaitā meditācija mums arī iemāca. Bet es sāktu tieši ar šo sevis apzināšanos. Daudziem cilvēkiem varbūt rodās uzreiz jautājums, Bībelē taču tik daudz tiek runāts par Dievu, kur tur ir tā sevis apzināšanās un tā nodarbošanās ar sevi. Un es gribētu sacīt, ka runājot par mūsu spēju pašiem sevi redzēt un apzināties, viena no spilgtākajām un Bībelē ļoti bieži lietotajām metaforām ir gaismas un tumsas pretstatījums. Ja jūs lasatīt īpaši Jāņa evaņģēliju, bet arī daudz citas vietas, piemēram, pie apustuļa Pāvila un tā tālāk, tur atkal un atkal ieskanā šis aicinājums dzīvot gaismas bērnu dzīvi, apzināties, ka mēs esam aicināti gaismā no tumsas pāriet Dievu brīnišķīgajā gaismā, apzināties, ka Dievs ir gaisma, kurā nav nekādas tumsības. Vai kā apustulis Pāvils saka, viņš saka, mums ir visas lietas, ko mēs sevī nesam jāceļ gaismā, jo to, ko apspīd gaisma, tas arī ir gaisma. Un, kad mēs lasam šīs metaforas, mums varbūt daudzas lietas nāk prātā, kā mēs to varam saprast, bet pētnieki mums gandrīz būtu vienisprātis sakot, ka vislabākais veids, kā mēs varam saprast šo salīdzinājumu un mēģināt kaut kā skaidrot to, ir teikt, ka te iet runa par mūsu apzināšanos, par mūsu apziņu. Bībelē gaisma gandrīz vienmēr ir apziņas gaisma, apzināšanās gaisma. Tad, kad ir gaišs, tu vari kaut ko redzēt. Tad, kad ir tumsa, tu neredzi. Un ir lietas, kuras mēs neredzam, ir jomas vai sfēras mūsu dzīvē, kuras priekš mums ir tumšas, neskaidras, un, jā, cik zīmīgi tās mūs arī daudzajādā ziņā apdraud, un tās priekš mums ir biedējošas. Bet tas, ko mēs sākam apzināties, tas, kam mēs pievēršam savu uzmanību, tas, ko mēs ieraugam, tas kļūst gaišs. Ar to mēs sākam saprast, kas tas ir, un mēs spējam ar to kaut kādā veidā un līmenī rīkoties. Nu, redziet, un līdz ar to, ja jūs vēlaties Bībelē ieraudzīt, kur tad tur ir aicinājums mums sevi iepazīt un ieskatīties savos dziļumos, tad tas ir šis aicinājums – atvērt sevi gaismai, nākt pie gaismas, ļaut savā dvēselē ieskatīties sev, kādreiz arī kādam citam, lai caur to visu sevi labāk saprastu. Un viens no cilvēkiem, kas tādā psiholoģijas pasaulē šo metaforu ļoti spilgt uztvēra un ietvēra savā teorijā, bija, protams, Kārls Gustavs Jungs, kurš, kā jūs zināt, ir atstājis daudzas interesantas tekstus aiz sevis, bet viena no lietām, par ko viņš daudz runā, ir par cilvēka ēnu.
Un pirms kādiem gadiem mums bija arī tāds neliels cikls šeit meditācijas vakaros, kur mēs runājām par šo ēnas aspektu cilvēkā. Un tas, ko Jungs mums māca ar šo metaforu, tā ir ģeniāli skaista un vienkārša metafora. Viņš saka, ik viens cilvēks un ik viena lieta, kas vien šajā pasaulē ir met ēnu. Un ēnu nemet tikai tas, kas nav. Tas, kā nav, nu tas, protams, arī nemet ēnu. Tas nozīmē, ka katram no mums un ik vienai lietai ir ēna. Bet esiet ļoti uzmanīgi. Jungs ar to nedomāja mūsu sliktos aspektus, mūsu rakstura defektus vai kaut ko tam līdzīgi. Nu, ir mana labā, gaišā puse vai neko es rādu cilvēkiem, un kur es esmu mīšs un jauks, un tad ir mana tumšā ēnas puse. Tas sadalījums viņam nebija tik vienkārši netūtē. Ēna Jungam galvenokārt ir tie mūsu personības aspekti, kurus mēs neredzam un dažkārt negribam redzēt, jo mums ir pārāk grūti, pārāk neizturami pieļaut, ka šīs lietas mūsos vispār ir. Tātad tās nav par morāles vērtējumu, tās ir tieši par to, cik lielā mērā mēs apzināmies vai neapzināmies to, kādi mēs patiesībā esam un ko mēs sevi nesam. Un redziet, tie no jums, kas piedalījāties mūsu vasaras nometnē, daudzas no idejām, kuras es šovakar stāstīšu, būsiet jau dzirdējuši. Nākamajās reizēs es tad iešu tālāk, ko es nometnē nevarēju izdarīt. Bet jūs atceraties, ka es tur aicināju jūs aizdomāties par arī tādu kristīgajā mistikā un teoloģijā bieži lietotu salīdzinājumu, kas saka, lūk, Dievs ir gaisma, viņš ir kā saule, kas mūs apspīd. Un ar sauli tas ir skaists tēls, tas nozīmē to, ka, kā es toreiz jau to akcentēju, saule, ja mēs padomājam, viņa nekad neredz ēnas. Ja jūs iedomājaties sevi saules vietā vai no saules skatu punkta, viņai šī pasaule ir gaiša. Tāpēc, ka viss, ko saule redz, viss, kam ir viņa, kam viņa, ko viņa aizsniedz, tas tūdaļ tiek izgaismots. Un tas tad ir gaiša, vai ne? Tie esam mēs, kas stāvam no citas skatu punkta, un mēs sakam, redzi, tur zem tā galda vai zem tā koka, tur ir ēna. Tas ir tāpēc, ka saules gaisma netiek tam klāt. Bet viss, kam saules gaisma tiek klāt, ir gaiša. Un tas ir kā Bībele un kristietība ļoti bieži domājas par Dievu, ka Dievs ir šis visa labā avots un viss, kam vien viņš tiek klāt, viss, ko vien viņš uzlūko un viss, kam mēs ļaujam šai Dieva gaismai, ļaujam sevī vai savā dzīvē darboties, viss šis tiek izgaismots. Un tas ir ļoti skaista metafora, ka pēc Dievs mūs nevis iznīcina, bet ja viņš redz mūsos kādas nepilnības, viņš tās ārstē. Bet vienlaikus metafora palīdz mums saprast, ka mums ir liels problēmas, jo saule neredz ēnas. Tas nozīmē to, ka arī mēs mūsu apziņa, kas nav tik spoža kā Dieva apziņa, bet arī mūsu apziņa neredz to, kā reizi tieši to, ko viņa neredz. Nu, tas ir tik ārkārtīgi pašsaprotami, vai ne? Un tas nozīmē to, ka mēs nemaz nezinām, kas tas ir, ko mēs nezinām. Mēs neapzināmies, kas tas ir, ko mēs neapzināmies. Un tieši tāpēc jau gan kristīgajā, gan daudzās citās kultūrās un garīgajās tradīcijās tiek ļoti uzsvērts, ka cilvēkam vienmēr ir noderīgi neaprobežoties tikai ar savu apziņas gaismu, bet iesaistīties kopībā, kur kāds cits cilvēks, vai tas būtu mans garīgais vadītājs, ar kuru es pārunāju lietas un kas man var uzmest acī, tā var teikt, no kāda cita leņķa, vai tas būtu mans biedrs, mans brālis vai māsa, kā kristiešiem pirmajiem to patika teikt manā draudzē, vai kaut vai tas būtu Dieva vārds, respektīvi Bībeles teksti, ar kuriem mēs strādājam, par kuriem mēs domājam, kas palīdz man redzēt to, ko es neredzu. Jo princips ir ļoti vienkāršs. Tas, ko es redzu, vēlreiz teikšu, no tā es mazāk baidos, tas ir viens, Un otrs ir, ar to es pirmo reizi varu pa īstam sākt kaut ko darīt, kaut ko iesākt. Un es esmu to pieminējis meditācijas vakaros bieži, un vēlreiz gribu pasvītrot, ka ļoti daudz cilvēku atrok piedurknes un sāk sevi mainīt un mēģināt kaut ko savā dzīvē kārtot, pirms viņi ir pa īstam ieraudzījuši, kas tad tur tajā dzīvē notiek.
Un tad tā ir bieži vien tāda tukšgaita, jo mēs mēģinam kaut ko labot, un mēs drudžaini kaut ko labojam, un kādreiz salaužam sevi un citus vēl vairāk, lai beigās ar skumjām konstatētu, ka visa tā mūsu labošana ir bijusi daļa no problēmas, jo mēs neesam redzējuši, ka visa tā mūsu darbošanās ir tieši tajās sliedēs, no kurām mums varbūt vajadzēja nokāpt nost. Redziet, sevi redzēt ir ļoti grūti. Tāpat kā Dievs, mūs uzlūkojot, mūs mīl un attaisno, tā arī mēs sevi uzlūkojot, vai ne, kaut kā to savus grēkus neredzam. Tas, tiemžēl, tā ir, un ja Dievu gadījumā tā ir žēlstība, tad mūsu gadījumā tā ir bezvien diezgan liela muļķība. Bet nu, tas nu tā. Labi. Ko nozīmē būt cilvēkam? Kā sevi saprast? Redziet, no šī skatījuma cilvēki ir ļoti daudz, kas atkarīgs. Ļoti daudz, kas atkarīgs. Jo mūsu priekšteti, mūsu teiksim tā, tas veids, kā mēs skatāmies uz sevi, visaugstākajā mērā ietekmē mūsu pašsajūtu, tas ietekmē mūsu rīcību, tas ietekmē attiecīgi mūsu dzīves rezultātus. Un tāpēc arī to es nometnē pieminēju un gribu pasvītot arī šoreiz. Redziet, pasaulē ir dažādas teorijas par to, kādi ir cilvēki. Šovakar es iesākšu un tuvākajos vakaros mēģināšu jums pastāstīt šo manis pieminēto kristīgo skatījumu, seno un reizē moderno skatījumu uz cilvēku. Bet es apzinos, ka teorijas ir dažādas. Ir dažādi skatījumi uz cilvēku, ir dažādi viedokļi par to, kas cilvēks ir. Un, kā tas daudzos gadījumos mēdz būt arī šeit, ir viens interesants princips, ka tas, kas sākumā mutē ir salts, tas vēderā ir rūgts. Respektīvi, kas sākumā liekas ļoti labs, Tas beigu beigās tevi ievada diezgan lielā izmisumā un bezcerībā. Un tas, kas sākumā liekas rūkts tavā mutē, tā, ka tu viņu apēdi, izrādās, tās ir ļoti labas zāles. Un šeit viens piemērs, vai ne? Jūs noteikti esat dzirdējuši, ka cilvēki ir šajā pasaulē, kuriem ļoti patīk ar tādu vieglu žestu sacīt, ka mēs visi esam dievišķas būtnes. Un jūs saprotat man pareizi, kaut kādā nozīmē mēs visi esam Dieva radīti, un Bībele arī saka, ka mēs esam Dieva bērni. Un mēs, protams, tur varam ar visādiem precizējumiem un smalkām niansēm mēģināt saprast, kā mēs kā kristieši arī kaut ko varētu tajā virzienā domāt, un tomēr mēs kā kristieši teikt, ka tas ir pārspīlēts sacīt, ka mēs esam Dievi. Bet ir cilvēki, kas saka, ka tas tā ir. Un pirmajā brīdī liekas, cik brīnišķīgs skatījums, ko tie kristieši visu laiku ar tiem grēkiem, un mēs arī pa viņiem, diemžēl, runāsim, vai ne? Ko viņi tur visu laiku mūs dzentajā neirozē, saprot, visu laiku mums ir kaut kur jājūtās vainīgiem par kaut ko un tā tālāk. Beidzot, mums ir svaigs gaisa malks. Kāds mums pasaka, viss ir labi. Mēs esam brīnišķīgas būtnes. Salts tas ir uz mēles. Ļoti salts ir šis cukurs. Un daudziem patīk to norīt. Un tad, kad kāds runā, ka mēs esam grēcinieki, un mums tur ir iedzimtas bez mazai problēmas un tā tālāk, tas liekas ļoti rūkts, ļoti atbaidoši, vai ne? Prieš kam tas mums ir vajadzīgs. Bet es to izskaidrotu tātad ar piemēru par ūdensglāzi, jūs zināt, ja ne? Kad mēdz nošķiet optimisti no pesimistiem, sakot, ka tā, kad ūdens ir pusē, tad optimists saka, ka glāze līdz pusē pilna, un pesimists saka, ka glāze pustukša, vai ne? Un tikai puse ūdens tur ir iekšā. Un, zinat, tas nav tik daudz indikātos par optimismu vai pesimismu, tas ir indikātos par to, ko šie cilvēki sagaida no šīs glāzes. Ja tu sagaidi, ka glāzei vajadzētu būt pilnai, saprotat, nu, ka viņai būtu jābūt pilnai, un tu redzi, ūdens ir līdz pusē, tad tu saki, viņa ir pustukša, ūdens ir tikai līdz pusē šajā glāzē, vai ne? Viņa varēja taču būt pilna, un viņai varbūt vajadzēja būt pilnai. Savukārt, ja tu gaidītu, ka šeit nekāds ūdens šajā glāzē nevarētu būt, tu teikt, klau, viņa ir līdz pusē pilna ar ūdeni. Tātad, respektīvi, ko es gribu sacīt? Ja mēs visi esam dievi, un mums viss ir kārtībā pēc definīcijas, tad tas ir saldi pirmajā brīdī. Bet nākamajā brīdī mēs konstatēsim, bet mums ir vesela virkne problēma. Mēs savā dzīvē netiekam ar daudzām lietām galā, mums ir grūtības, mums sāp. Un ja tas ir tā, tad tomēr kaut kas dikti nav labi, jo saprotat, jo vajadzēja būt visam savādāk. Un es gaidu no sevis, ka es būšu viens brīnišķīga būtne, kurai visi kārtībā viņa spīdēs gaismā, bet tā nav. Un dīvainā kārtā, es nesaku vienmēr tas tā ir, bet es esmu, personiski pazīstams ar cilvēkiem, kuriem šī teorija, kas pirmajā brīdī liekas ārkārtīgi tāda, nu, stiprinoša,
viņus noved pie tā, ka viņi staigā kā sažņaukti cilvēki, jo viņi grib būt tik perfekti, cik tas viņu priekšstats par to, ko cilvēkam būt nozīmē, viņiem prasa. Un savukārt, ja tu saproti, ka tu esi puteklis un pīslis, kas esi ņemts no zemes, nu tagad es lietošu kristīgo biblisko terminoloģiju tādā kāpinātā pakāpē, vai ne, kurā tur tu Dievs ir paņēmis tevi samīcījis mazliet ar ūdeni, vai ne, tur uztaisījis tevi kā tādu trauciņu, nu tu tur nedarbojies, tad tev viņš uzpūš elpu, nu tad tu sāc kustēties. Ja tanī brīdī, apzinoties savu iespējamo potenciālo problemātiku, Tu konstatē, ka tavā vai citu cilvēku dzīvē notiek kaut kas labs. Tava sirds pildās ar prieku un pateicību. Tu saproti, ka varēja nebūt nekā, bet ir tik daudzas labas lietas. Nu, šis varbūt ļoti primitīvs tāds akcents, pie tā mēs vēl atgriezīsimies, bet es gribu vēlreiz uzsvērt, ka no tā, kā mēs skatāmies uz cilvēku un ko mēs gaidam no cilvēka, ir ļoti lielā mērā atkarīgs arī mūsu pašsajūta. Vai mēs dzīvojam ar labu sajūtu vai sliktu sajūtu. Un es jūs gribu brīdināt. Pārāk labi par sevi domāt pēc definīcijas nozīmē slikti justies realitātē. Diezgan slikti par sevi domāt pēc definīcijas, ik pa brīdim nozīmē tīri labi justies realitātē, jo tu saproti, ka Dievs ar tevi dara daudzas labas lietas. Un tāpēc esiet uzmanīgi, ka kādreiz tas it kā pesimistiskais skatījums uz cilvēku beigās mūsu ceļu uz augšu. Nu lūk. Līdz ar to, to es gribētu vēlreiz pasvītrot, ka kristietībai tik raksturīgais akcents uz cilvēka iekšējo problemātiku, jā, uz šiem lielajiem vārdiem, grēcīgums un tā tālāk, ir, ja vien mēs to pareizi saprotam, iemesls būt priecīgiem un pateicīgiem par to labo, kas izdodas, nevis nemitīgi skumjiem par to, ka mēs nevaram būt eņģeļi, kur nu vēl dievi, kā mēs no sevis un citiem to gaidam. Nu lūk, bet tā tad sevis iepazīšana. Ļoti svarīgs instruments, lai mēs vispār varētu tālāk savā dzīvē kaut ko darīt un veidot. Un vēlreiz noslēgumā šodaļ noslēdzot pasvītrošu, ka meditācija ir lielākajā, vislielākajā mērā aicinājums iepazīt sevi. Nevis būvēt koncepcijas, esmu Dievs vai neesmu Dievs, nevis mēģināt tagad kaut kā mākslīgi kaut ko darīt, bet maksimāli atvērt sevi. Šai apziņas gaismai skatīties, redzēt, pamanīt, atšķirt to, kas notiek manī un kas notiek ap mani, šajā mirklī, kurā es esmu. Nu lūk, bet manis pieminētais kristīgais sevis apzināšanās vai izpratnes ceļš saistās ar kādu instrumentu, kas tika izstrādāts jau pirmajos kristietības gadsimtos. Un senbaznīcas izpratnē bija viena no atslēgām, kas tika mācīta gandrīz ikvienam cilvēkam, kurš vēlētos garīgo ceļu iet. Mūsdienās par to jūs arī varat šur tur kaut ko lasīt, un diemžēl man jāsaka godīgi sakot, ka nevienmēr tie avoti, kas pirmajā brīdī man izlieca, tad, kad es mēģināju skatīties, kas tad interneta dziļumos par to ir lasams, mani apmierināja. Bet kas tad ir šis te senais skatījums uz cilvēku? Šie senie dvēseļu kopēji, šie kristīgi askēti, tie paši tūkstneši tēvi vai vienalga, kā mēs viņus sauksim, viņi mācīja mums vienu lietu. Ka, ja mēs vēlamies godīgi un reizē cerīgi skatīties uz cilvēku, ja mēs vēlamies nevis fantazēt par to, kā lietas varētu būt, bet dabūt maksimāli realistisku skatījumu uz cilvēku, tad mums nākas cilvēkiem mācīt un pašiem sevī vingrināties, atklāt un atpazīt. To, ka mūsu dvēsele ir daudzslāņaina, un tas nozīmē, ka mēs katrs nesam sevī vairākus tādus, nu kā es arī to draudzes nometnē nosaucu, mocītājus, kas mājo mūsu dvēselē, Un kas izskaidro, ja vien mēs saprotam, par ko ir stāsts, kas izskaidro mūsu dvēseles ciešanas, proti, kas paskaidro, kāpēc mēs tik bieži jūtamies slikti, nelaimīgi, nobijušies, tādi, kuriem nav pietiekami daudz viskaut kā. Un kas vienlaikus mums paskaidro un izskaidro ļoti daudz ko par tēmu grēks,
tādā nozīmē, kāpēc mēs rīkojamies neracionāli, muļķīgi, pretēji Dieva gribai, pretēji tam, ko mēs paši kādreiz atzīstam par pareizu. Vai jūs neesat aizdomājušies, draugi, ka situācija nav tik vienkārša, kā mēs gribētu iedomāties, kā senie grieķi to kādreiz mācīja? Viņi mācīja apmēram tā, ka cilvēks ir jātnieks zirga mugurā. Katram no mums ir ķermenis, tas būtu šis zirgs, fizikāla īstenība, un uz zirga sēž jātnieks. Apveltīts ar skaidru prātu, skaidru apziņu, spējīgs iemācīties visu, ko viņš vēlās. Un mana kā cilvēka uzdevums ir iemācīties ar to savu zirdziņu vai savu ēzelīti, kā vēlāk Luters savukārt nosauc to lietu, iemācīties ar viņu jāt vai braukt. Vai ne? Un ķermeņi dažādi, viens ir tāds paklausīgs un ērts un līgans, un kāds cits ir varbūt tur tāds milzīgi temperamentīgs tas zirgs, un viņi tur stingri jātur grožos, vai ne? Bet principā viens prasmīgs meistars var vienmēr iemācīties viņu vadīt. Un redziet, līdz pat mūsdienām šis ļoti vienkāršais skatījums uz cilvēku mājo cilvēkos. Un kā mēs arī esam pieminējuši, cilvēkiem patīk dot šos idiotiskos, lai man piedod, šos idiotiskos padomus, ka tad, kad tevi ir slikti, tad otrs cilvēks saka, nu tad turies, vai tad saņem sevi rokās, vai ne, tu tiksi tam pāri. Un vēl vairāk cilvēki paši sevi māna. Viņi jau kuro reizi tur ir pakrituši gar zemi un iegāzusi ar savos grēkos, bet viņi turpina ticēt. Ka ja vien viņi varētu pievilkt tos grožus, tad viņi varētu to zirgu savaldīt, un viņi varēs iet uz priekšu. Un viņi reiz tiks vaļā no savām problēmām. Mēs ļoti ticam mūsu gribas spēkam. Mums ir tāda sajūta, ka esam mēs apveltīti ar gribas spēku. Ja vien mēs izdarītu pareizo izvēli, tad mēs varētu izdarīt visu savā dzīvē. Tad redziet, viens no galvenajiem tādiem, nu tā var teikt, atklājumiem vai tādiem mācības elementiem, kas bija raksturīgi šiem te tūkstnešu tēviem, ir tas, ka šī lieta nav tik vienkārša. Proti, ka mūsu dvēsele ir, kā jau sacīja, daudzlāņaina un pretrunīga, un mēs nesam sevī spēkus, kas mūs pašus moca un kas liek mums citus mocīt. Un šie spēki nav tikai mūsu ķermenis vai ķermeniskās izpausmes. Mūsu problēma nav tā, ka rokas neklausa mums vai kājas. Ja tas tā ir, tad tā ir slimība, tas ir cits tās. Bet mūsu problēma ir, ka mēs nespējam gribēt to, ko mums vajadzētu gribēt, jo mūsu dvēsele ir iekšēji sašķelta. Dievs mums ir devis spēju racionāli domāt, racionāli rīkoties, rīkoties morāli pareizi, darīt to, kas ir labs. Pieminat manus vārdus. Katrā konkrētajā situācijā cilvēks var rīkoties pareizi. Tas jau nav tas stāsts. Nē, es mācītāju nevarēju nenozakt. Nu, ko nozīmē nevarēju nenozakt? Jā, rokas pašas darbojās, ja ne? Un tu vienkārši nevarēji skatos, kā rokas darbojās. Slīd kā pa slidenu ledu, ja? Tu varēji nenozakt. Bet tā problēma ir, ka es tā kā ar savu prātu saprotu, ka tas nav pareizi, bet manī ir spēks. Milzīga iekšēja cīņa. Kura finālā mani noved pie tā, ka es daru pāri citiem un beigās citi daru pāri man, mēģinādam to visu atriept. Mēs nevaram šīs augstākās spējas, ko Dievs mums ir devis lietot, jo mums ir šie dvēseles mocītāji. Mūsu dvēseles nav brīvas. Viņām ir it kā iespēja būt brīvām. Un reizē viņas nav brīvas. Tas ir tā, it kā ik pa brīdim tev tiešām kāds uzsēstos uz kakla un to roku un to sirdi grūstu tajā nepareizajā virzienā. Es zinu, ka nevajag, bet es daru. Es zinu, ka vajag, bet negribās. Vai ne? Tas ir kā tas klasiskais latviešu valodas brīnišķīgi, vai ne? Es gribu šovakar darīt labas lietas. Salabošu savu tur. Pieskrūviešu plauktu, tur sagalabošu lietas, sakārtošu lietas. Ja? Tagad iekšā negribās. Kas tas ir? Prāts saka viena, pareizi būtu viens, bet ir spēks, kas tam runā pretī. Kas tas ir? Vai tas ir izvēles jautājums? Tu vienkārši esi muļķīgs, tev vajadzēja pielikt zīmīti pie spoguļa, ja? Atceries. Vai ne? Un tad tu būtu atcerējies un izdarījis. Nav tik vienkārši teica šie te sanie dvēseļu
pazinēja. Tā tad mums ir pretruna mūsos, spēki, kuri mūs dzen, un kurus mums ir jāmācās atpazīt, ja mēs gribam sevi pazīt, un ja mēs gribam saprast, kāpēc mēs esam tādi, kādi mēs esam. Es teicu, ka tā ir sen zināma lieta, tāpēc, ka es to saucu par mocītājiem. Man ir savs iemesls, tāpēc, ka grieķu valodā vārds pathos, no kā tas viss arī cēlies, viņš patiešām nozīmē ciešanas un vienlaikus arī kaislības. Vai ne, tev pārņem tāda kaislība, ja, ka tu nevar gulēt naktī, kamēr tu tur domā, kā tam otram tur tik klāt, pozitīvā vai negatīvā, nozīmē nav būtiski. Bet tevi dedzina kā uguns. Tu saproti, vajadzētu nomierināties, vajadzētu palaist vaļā. Bet mocītājs ir klāt, un viņš tevi regulē. Viņš tevi regulē. Tāpēc es viņu sauc par mocītājiem. Bet jūs esat varbūt daudz biežāk dzirdējuši šo vārdu kaislības vai kaisles, kā te daži sludinātāji un mācītāji Latvijā to sauc. Vai, interesantā kā tā vēlāk, šī pati teorija pārtransformējās, manuprāt, nepārāk labā veidā. Un, piemēram, vēlāk katoļu teoloģijā mēs pazīstam tādu terminu kā nāves grēks. Esot tur septiņu nāves grēki, esat dzirdējuši, vai ne? Nāves grēkiem ir sava vieta, es negribu sacīt, ka tā pat pa sevi nepareiz teorija, bet principā tas ir milzīgs pavērsiens, kur mēs no tās sākotnējās idejas pārējām uz tādu diezgan morālu skatījumu uz cilvēku, kur mēs sakam, mums ir vienkārši tādas pamatbedras, kurās mēs iekrītam. Tā ir liela taisnība, ka tā tas ir. Bet šīs pamatbedrītes, kurās mēs mēdzam nonākt ar savu rīcību grēkojot, kā mēs to redzēsim tūdaļ, un vēlāk patiesībā ceļās no daudz dziļākiem procesiem mūsos. Jo stāsts nav, un to es gribu pasvītrot, stāsts kristīgajā izpratnē nav par kādu sliktu rīcību, par to, ka mums vienkārši ir kaut kāda mistiska tendence izdarīt nepareizas izvēles. Stāsts ir par reāliem spēkiem, kas moca mūsu dvēseles. Un ja jūs gribat vēl skarbāku valodu, tad es jums iedošu vēl skarbāku valodu, daži no tūkstnešu tēviem šīs mūsu kaislības, vai mocītājus, tā arī sauca par ļaunajiem gariem, par dēmoniem, kas mūsos mājo. Un es domāju, ka tu saskaries ar dēmonu, tu saskaries ar kaut ko dzīvu. Vai ne? Es nezinu, kā jūs tu saskaraties ar viņiem. Bet, tu saskaries ar kaut ko dzīvu. Tu nesaskaries ar kaut kādu savu izvēles problēmu. Tu saskaries ar kādu reālu spēku. Tā bija šī sajūta. Mūsdienās mums nav pierasts tādā veidā par lietām runāt, bet šie senie domātāji par to tādā veidā runāja. Un, piemēram, pie dažiem pareizticīgo autoriem jūs varat arī atrast šo skaisto senbaznīcas valodā izteikto formulējumu, ka strasti, tātad šīs te kaislības, strasti, suķi, ģemoni. Ja? Tātad pēc būtības viņi... Besi. Tātad, respektīvi, tie ir tie, kas ir šie te ļaunie gari. Bet tātad galvenā doma ir tāda, ka ja tu gribi būt godīgs pret sevi un saprast, kas ar tevi notiek, tev jāsaprot, ka tevī pašā mājo reāli spēki, kuri ir spējīgi nodarīt tavai dvēselē ļaunu, mocīt tevi, mocīt arī citus, ja vien tu nemācēs to saulaicīgi atpazīt un ja tu nezinās, ko ar tiem darīt. Un ja tu viņus nemācēs atpazīt, tu gadiem ilgi dzīvosi pilnīgā murgā, es ļoti atvainojos par tādu izteicienu, cīnoties pilnīgi nepareizos virzienos, ar nepareizām problēmām, jo tu nebūsi redzējis, par ko vispār īstenībā ir stāsts. Un te es gribētu tā mazliet dekonstruēt vēl vienu kristīgajā pasaulē ļoti pazīstamu vārdu grēksūdzi, vai ne? Kas atkal mūsdien cilvēkiem liek sarauties, man tagad būs jāiet un jāstāst otram, vai ne, visi savi grēki un kā tas īstenībā ir. Bet grēksūdze nav nekas pārdabisks, tas nav nekas mistisks, bet grēksūdze kā reizi ir brīdis, kad tu sāc pa īstam sevi izzināt. Mērķis nav slikto darbu uzskaitījums, mērķis nav skaisīt sev pelnus vai ko citu uz galvas un sacīt vai, es esmu ēdis desu piekdienās gavēnī un cik tas ir briesmīgi vai ne. Grēksūdzes uzdevums. Aizvien skaidrāk atpazīt, kas patiesībā manī notiek. Atbrīvoties no tā, ka es redzu tikai virspusi un iet dziļumā. Es jums pastāstīšu apmēram, kā tas notiek.
Cilvēkam nav draugu. Ne? Nu, mēdz tā gadīties. Baigi vientuļu sajūta, nav draugu. Nu, pirmais moments ir, ka tie draugi ir vainīgi, vai ne, kaut kā. Nu, vai Dievs ir vainīgs. Nu, nav neviena normāla cilvēka, ar ko es varētu normālas attiecības veidot, vai ne. Nu, tā. Nu, nav. Neķerās neviens vai kaut kā tā. Tad tu vienā brīdī sāc domāt, paga. Bet kaut kas varētu būt ar mani saistīts. Un tad tu pamazām, tad tu ir tāds vairāk stadijas. Tā pirmā lieta, ka tu sāc domāt, nu jā, nu droši vien nav labi, ka es tur viņus ar viņiem daru tā, kā es daru. Ja tur nezinu, ko jūs tur viņiem sliktu darat, bet jūs varētu atpazīt konkrētas lietas. Ja man tur zvanīja, es tur neatbildēju, vai ne, beigās nezvanu vairāk. Slikts draugs. Bet nu, principā, ja es tā kā neatbildēju, bet nu tas tā. Es sāku atpazīt ārējas darbību. Un tad ir viens līmenis, kur cilvēkiem liekas, es tagad sevi pazīstu, es zinu savus grēkus, reku man vesels saraksts. Pirmdienās es to nedaru, otrdienās to es daru. Tā ir mana problēma. Mana problēma ir atbildēt uz telefonu zvaniem. Es piespraužu zīmīti, es mēģinu atbildēt. Bet tad es saprotu, ka tā lieta ir vēl dziļāka. Ieskatoties vēl dziļāk, es saprotu, ka tas, ka es tur neatbildu vai kaut kādā veidā savas lietas nerisinu, ir saistīts ar dziļākiem mūsu dvēseles slāņiem, ar kaut kādu mūsu kopīgu virzību, kāpēc es kaut ko daru. Ja? Nu, vēl cits piemērs būtu par alkoholiķi, vai ne? Nu, klasiskais piemērs, vai ne? Sākumā tu dzer, tur citi jau sen redz, ka tu dzer, tev liekas, es normāls cilvēks, es neko, ko tad es dzeru, vai ne? Un tad tu vienreiz pamosties kaut kādā grāvī slapš, vai ne? Un tad domā, ja, nu, tik daudz dzert nevajag, vai ne? Varētu kaut kā samazināt, zin kā, mazāk vai retāk dzert. Ja? Bet tev vēl ar vienu nav sajūta, ka tā ir fundamentāla problēma. Nu, vienkārši nevajag dzert trešdienās, vai ne tā, kā es toreiz darīju. Nu, pie otrās pudeles vajag apstāties. Un tikai vēl pēc kāda laika tu saproti, paga, bet es jau nemaz nemāku tā apstāties. Tā kā es sāku, tad cauri ir ar mani. Un tu saproti, ka tas ir kaut kas dziļāks. Un beigu beigās tu saproti, ka es jau dzēru tāpēc, ka es tur kaut ko cenšos nodzert vai risināt sevī ļoti īpatnējos veidos. Respektīvi, grēksūdze, draugi, ir nevis primitīvs problēmu uzskaitījums, bet grēksūdze ir ieskatīšanās sevī, mēģināšana saprast, kāpēc es daru tā, kā es daru, un kas ir tās dziļākās saknes. Un vēlreiz es teikšu, ka pēdējā nozīmē kristieši sacīja, tu savu grēksūdzi neesi līdz galam novedis, ja tu neesi nonācis līdz kaislību vai šo mocītāju līmenim un neesi sapratis, ka tie tur darbojās un ka no turienes tā saknes aug. Un kā mēs varbūt pašās beigās, tur tālā nākotnē parunāsim, tur ir viena sakne, no kā viss tas aug. Kamēr tu neesi to sapratis, tu staigā pa virsu. Tu domā, mana problēma ir ārēji kaut kādas lietas risināt, ja? Pamainīšu savu izskatu, tad es visiem būšu patīkams, tad viss ar mani draudzēsies. Nav tā. Tās ir dziļākas lietas. Un vēlreiz es jums teikšu, ka tas, ka mēs sākam šos dziļumus redzēt, tas pirmā brīdī liekas nenormāli biedējoši. Man jau pietiek ar to, ka es apzinājos, ka es cilvēkiem nemēdz atbildēt uz telefonu zvaniem, un līdz ar to es esmu nedraudzīgs pret viņiem. Bet vēl trakāk ir, ka es sāku apzināties, ka tā jau ir tikai aizberga virsotne. Ka tur ir man vēl dziļākas problēmas, ka man viņas ir vēl nopietnākas. Un pirmā brīdī tas ir biedējoši. Bet es jums apgalvoju, ja jūs izurbieties cauri tam vidējam slānim un nonākat līdz saknei, tas ir, kā mēs to pieminējām, ļoti atbrīvojoši. Jo tas, ko es centīšos jums nākamajās reizēs izstāstīt par šīm kaislībām runājot, ir viens ļoti atbrīvojošs stāsts. Stāsts, kas pirmā brīdī biedē tevi un ir nepatīkams, jo nu, kam patīk sevi ieraudzīt kaut kādas tumšas lietas. Bet tad, kad tu saproti, kas tas ir un kā tas darbojas, tu pēkšņi saproti daudz ko, kas tavā dzīvē notiek. Un tu saproti, man nevis ir jāsasien rokas un kājas, lai es tam alkohola veikalam netuvotos, bet man ir jārisina tas, kā dēļ šī dziņa manī ir. Banzinās manas bailes, mana fatālisma sajūta, ka es gadiem ilgi esmu mēģinājis ar savu gribas spēku, brīnišķīgo gribas spēku. Es esmu mēģinājis sevi laust un mainīt un sakārtot savu dzīvi. Man tas nav izdevies un došiņ man nekad tas neizdosies. Tev varētu izdoties, ja vien tu spētu ieskatīties tajā, kas mēs esam.
Nu, lūk, un jūs jau zināt, ka viens no pirmajiem, kas pierakstīja šo skatījumu uz cilvēku, bija Ponts Evagrīs, 4. Gadsimta vidus un beigu teologs, izcils askēts, izcils cilvēku dvēseles pazinējs, ļoti izglītots cilvēks. Viņš bija pirmais, kas iedeva šo dvēseles mocītāju karti mūsu rokās. Viņš saviem skolniekiem, saviem sakotājiem tieši to arī mācīja. Ja tu gribi saprast, kas tu esi, ja tu gribi kaut ko savā garīgā dzīvē pa nopietnam izdarīt, tev ir jāzina, ka katrā cilvēkā, un es vēlreiz to pasvītrošu, katrā cilvēkā ir vismaz kādi, kā viņš to skaitīja, 8 vai 9 mocītāji. Spēki, kur ir klātesoši, kuri visu laiku kropļo veidu, kā mēs uztveram pasauli un reaģējam uz to, kuri moca mūs vēlreiz teikšu un moca citus, un kamēr tu to nesapratīsi un neatpazīsi, tu nespēsi ar tiem cīnīties, jo tava garīgā dzīve būs balstīta uz smiltīm. Tu nevarēsi uzvarēt šajā cīņā. Tu sacīsi, es saņemšos, un tas būs līdz nākamajai reizei. Īsta problēma ir jārisina aizrokoties līdz saknēm. Šī Pontas Evagri izveidotā, vai pareizāk sakot, pirmoreiz pierakstītā, mēs šķiet domājam, ka arī pirms tam jau tas bija pazīstams, šī viņa izveidotā mācība, protams, nav kaut kāda bibliska atklāsma. Mēs nevaram tagad pateikt Mateja evaņģēlī 14. Nodaļā, tur viss ir uzrakstīts. Tā ir cilvēku mācība, tā ir ļoti praktisks mēģinājums sava laika valodā izteikt, ietērpt to garīgo pieredzi, kas šiem pirmajiem askētiem bija, ko tad viņi bija novērojuši pie cilvēka un ko viņi bija sapratuši, kas ir tas, ar ko viņiem īstenībā ir sevi jācīnās. Tātad mana problēma ir pamanīt manas dvēseles dziļāko slāņus. Un kāpēc es to jums atkārtoju kā papagailis? Tāpēc, ka tas fundamentāli maina manu pieeju cīņā, ja tā var teikt. Metodas ir pilnīgi citādas nekā tās, kas pirmajā brīdī man nāk prātā. Ja? Jo, redziet, ja Pontas Evagrīs varēja sacīt, ka mums jau katrā ir šīs 8 vai 9 kaislības, daudz no jums, starp citu, ar viņām esat labi pazīstami no eneagrammu semināriem, vai ne? Daudz uzreiz var nosaukt savu. Bet eneagramma ir viena maza problēmiņa, viņa, ja jūs neizlasat rūpīgi viņa, tad viņa var izklausīties tā, ka mums ir viena. Tas baigi forši, vai ne? Man ir viena. Tu esi rīgs, es esmu lepns, vai kaut kā tā. Un tad nu, mēs ar tām lietām cīnamies tur sevi. Ja? Bet Evagrī sākotnējā mācība ir, ka katrā ir visas 9. Un tas nozīmē, ka mēs šeit runājam par kaut ko, kas nav atkarīgs no cilvēka audzināšanas. Kas nav cēlies tāpēc, ka mūsu vecmāmiņa nepareiz pret mums izturējās bērnībā, bet kas ir saistīts ar mūsu esību. Būt cilvēkam, paklausieties man ļoti uzmanīgi, būt cilvēkam nozīmē nest sevī šīs 9 skaislības, vismaz. Tas ir, ko nozīmē būt cilvēkam. Un tagad jūs varat saprast, par ko es runāju. Ja šīs skaislības ir neatņemama un nedalāma, mūsu esības daļa. Tad iedomāties, ka mēs varēsim no tām atbrīvoties, nozīmē iedomāties, ka mēs varam atbrīvoties no savas esības, ka mēs varam atbrīvoties no sevis. Tā tas nav. Un tāpēc tā metode ir nevis tagad, kā man šo kaislību likvidēt sevī. Bet tā metode ir, ko man darīt ar šo spēku, kas man ir. Kā man mācīties saprast, ko viņš tur grib panākt, ja tā var teikt, un kā man iemācīties nedot tam pilnīgu vaļu un reizē saprast, ko ar to darīt. Tā ir pilnīgi cita pieeja, jo tu mācies nevis sevi salaust, bet tu mācies sevi ar sevi sadzīvot. Un, protams, klausieties, tad, kad mēs lasam visus tos asketiskos stāstus, kā viņi tur sevi ir mocījuši un tā tālāk, Es mēģināšu jums vēlākajās lekcijās to mazliet paskaidrot, kāpēc viņi tik radikāli to darīja. Bet es gribu sacīt, ka tas ir eksperimentu laiks. Tas ir laiks, kurā viņi pārbauda, kurā viņi mēģina saprast, cik tālu ir iespējams iet, ko tad var sevī salaust un ko nevar. Un tā ir atkal viena no muļķībām, ko kādreiz mūsdien cilvēki izdara, viņi izlas
to, kā viņi tur Ēģiptes tuksnesī dzīvojuši ar sauju, tur ne rīsu, ne, rīsu viņa nebija, bet, teiksim, vienu maizi dienā. Un tad viņi mēģina šeit pie polārā loka to pašu darīt, vai ne, un ar vienu maizi iztikt, un tad viņiem ir liels problēmas. Jo tas tā nav iespējams. Tie ir eksperimenti. Šodien mēs uz to lietu skatītos stipri savādāk, nekā toreiz viņi to darīja, bet mums ir jānovērtē tas viņu ģeniālais intuīcijas sasniegums. Katrā no mums, lai cik ideāla audzināšana mums būtu, lai cik perfekti apstākļi būtu, kuros mēs esam auguši, ir šīs deviņas kaislības vai mocības. Katrā no mums. Un jautājums ir, kā mēs spējam ar tām sadzīvot un ko mēs varam par viņām zināt. Šovakar es gandrīz visu laiku esmu iztērējis. Es varu jums viņas drošības labad vēlreiz nosaukt, ja kādam gadījumā nav skaidrs, par ko mēs te runājam. Pirmā kaislība ir rība, mūsos mītošā nepiesātināmības sajūta, cilvēka vēlme baudīt, baudīt un labi justies. Padomājiet par to. Tā ir mūsos fundamentāli iebūvēta lieta. Tikai tā problēma ir, ka kādreiz mēs to baudījumu mēģinam gūt tādos veidos, kas nodara pāri mums un citiem. Un padomājiet par to. Otra kaislība ir iekāri, vai tātad viss, kas saistās ar mūsu seksuālo dziņu. Trešā kaislība ir nemitīga vēlme uzkrāt, vai kā viņi to sauc, mantrausība, mantkārība, vēlme uzkrāt, dabūt vairāk lietas, nodrošināties, cits ēd un paliek liels, un cits sakrauj sev skapi pilnu, dažādā veidā. Mēs visi esam krājēji, mēs visi gribam vairāk. Ceturtā lieta ir, ka cilvēkam ir raksturīga skumjas un nomāktība un nepārtraukta fokusēšanās uz visu slikto. Es vēlāk, tad, kad mēs runāsim par šo kaislību, jums paskaidrošu. Mūsdienās, piemēram, ir ļoti skaisti pētījumi, kas mums pastāsta, kāpēc tas tā ir. Klausieties, draugi, mūsu apziņa ir tendēta visur saskatīt slikto. Tas tā ir, tas ir objektīvs fakts, tas tā būs līdz kapa galam. Ja tas ir viss saistīts ar to, kā mēs izdzīvojam šajā pasaulē. Kā mēs varam tām dusmām, es atvienojos, tām skumjām un nomāktībai neiet pārāk līdz. Tas ir tas jautājums. Piektais ir dusmas. Agresijas impulss, cīņa par teritoriju, cīņa par to, kas ir mans. Sestā lieta ļoti interesanta, Evagrīs to sauc par akadie, ko mēs varētu tulkot kā nemieris, haos, bet dziļākajā nozīmē tas stāsts ir par apnikumu. Respektīvi, ka cilvēkam paliek slikti arī tad, ja viss ir kārtībā. Un tu sēdi, tev viss ir labi, un vienalga nav labi. Un tu sāc kaut ko uz līdzenas vietas darīt. Kā jūs tad tiešām paliek slikti, bet nu tas tā. Mēs, mūsos ir kaut kāds haos mūsu smadzenēs, un mēs parunāsim, kāpēc. Un tad ir trīs lietas, kas ir vairāk saistītas ar mūsu savstarpējām attiecībām. Tā ir slavas kāra. Mūsos ir iebūvēta nodarbinātība ar savu statusu cilvēku priekšā. Mums ir ļoti svarīgi, ko citi par mums domā. Mēs vēlamies būt labi. Labā slavā. Mums ir skaudība, nemitīga vēlme būt tādiem kā citi. Mēs esam daudz runājuši par mimētiskajiem fenomeniem šeit. Proti šo vēlme, ja es redzu, ka otram kaut kas ir, es arī tāds pats gribu būt, un tas darbojas absolūti automātiskos muguras smadzeņu līmeņos. Nu, nē, bet nu, apmēram. Un visbeidzot, mums katram ir raksturīga tā lieta, ko viņš sauc par lepnību. Šī tendence uzskatīt, ka es esmu kaut kas īpašs un vairāk un savādāks un labāks par visiem citiem. Etnocentriskums tāds sevī centrētības aspekts, kas mūsu apziņā ir ļoti raksturīgs. Un redziet, nu es tagad ļoti tā galopā pārskēju pāritam, tas, ko mēs izdarīsim, mēs mēģināsim apstāties pie šīm te kaislībām vai mocītājiem, mēģināt saprast, kāpēc viņi ceļās, ko viņi dara, kādā veidā viņi transformējas mūsos, un ko mēs ar viņiem varam iesākt. Jūs starplaikā varat ieskatīties vēlreiz manas pieminētajā eniagrammas grāmatā un visur citur palasīt, kā tas viss izklausās no morālā viedokļa, jo vēlreiz pasvītrošu, piemēram, katoļu baznīcā no tā visa tika izveidota tāda diezgan moralizējoša sistēma, proti, ka nevajag būt lepnam, nevajag tur mantu krāt, nevajag to, nevajag to, nevajag to. Protams, ka nevajag. Skaidrs, ka nevajag. Nu, vismaz pārāk. Bet jūs saprotat, nu, tas ir tāpat kā, piemēram, tas labais piemērs ar to pašu seksuālo dziņu. Ja? Nu, jā, nu ko? Nu, likvidēt viņu. Nu, var mēģināt.
Var mēģināt. Drīzāk jautājums būtu, kā jēgpilni vai jēdzīgi sadzīvot. Kā saprast, kas tas ir par spēku, kas mūsos ir? Un kāpēc viņš kādreiz tik roplīgi izpaužās, un kādreiz nē? Ko mēs ar to varam darīt, vai ne? Tātad tas nevis vienkārši pakratīt puikstu fuj. Bet jautājums ir saprast šo dzinoli. Kurš mūs moca un citus moca, ja viņš ir nepareizi ievirzīts? Un tāpēc pašā noslēgumā tikai vēlreiz, kāpēc es par to runāšu meditācijas vakaros? Tāpēc, ka meditācija mūs māca pamazām atpazīt šo lietu, un ne jau vēl tie bija tieši tūkstnešu tēvi, kuri mācīja mums meditāciju pirmo reizi, un tie bija viņi, kas runāja par šīm kaislībām. Iemesls tam ir ļoti vienkārši. Nekur citur, kā tieši meditācijas vai lūkšanas brīdī, tu nevari tik skaidri pamanīt to, ka tava apziņa, ir pilna ar procesiem, kas nav no tevis tiešā veidā atkarīgi. Tu sēdi un ienāk prātā doma, un ienāk prātā sajūta, un viss. Un tad tu tur pārējo meditācijas laiku mēģini tikt no viņas vaļā. Ja? No kurienes tas? Vai es viņu aicināju? Vai es lūdzu, lai tas kaut kas tāds notiek manī? Ne, tas vienkārši notiek. Un jūs saprotat ideju, ka šie lūdzēji saprata, es gribu vērsties pie Dieva, es gribu ar skaidru apziņu tuvoties tam, kas viņš ir. Bet es to nevaru izdarīt. Kāpēc? Tāpēc, ka man ir visādi monstri manī, kuri darbojas autonomi. Un mēs mēģināsim tos monstrus izprast. Un mēs mēģināsim saprast, ko mēs ar viņiem varam iesākt. Bet tikai meditācijas praksi mums palīdzēs šos monstrus atpazīt. Un kas vēl ir ļoti svarīgi, jūs zināt, ka meditācija jums māca, ka jūs sēžat un atnāk monstrus. Saka, te es esmu. Tad, ko jūs derat? Jūs nesākat izvilkt zobentiņu, vienu galvu nocēt, trīs izaug. Tas ir, ko parasti cilvēki dara, gribas spēku, ja? Pārstāšu domāt. Šņak. Nē, tu pieņem to. Tu saki, labdien, monstru. Kā tev iet? Vai nost? Un tu ej tālāk. Tas ir tas pieņemšanas moments. Ko šie cilvēki saprot? Tās kaislības ir. Tu viņus atpazīsti, tu sāc saprast, kā viņas darbojas, cik ļocīgos veidos viņas tevi izpaužas. Bet tu pamatā praktizē šo meditācijai raksturīgo pieņemšanas sajūtu, lai viņas uzvarētu. Un tā būs viena no lietām, ko mēs mēģināsim mācīties. Kā tu vari uzvarēt, necīnoties, bet ieklausoties, ieskatoties ar šo gaismu lietas izgaismojot.